Re, viss ēters ir te! Bet jau pēc dažām dienām, 23. un 24. jūnijā, gaidāms Eiropas Savienības samits, kurā varētu tikt paziņots, ka Ukraina ir bloka kandidāta valsts. Tam skaidru atbalstu pagājušā nedēļā vizītē Ukrainā izteikuši četru valstu vadītāji no Francijas, Vācijas, Itālijas un Rumānijas. Jautājums virzies strauji, jo vēl nesen par šādu vizīti atsevišķi līderi bija skeptiski. Un arī Eiropas komisija tikai nesen formulējas viedokli, pagājušajā piekdienā norādot, ka iesaka piešķirt Eiropas Savienības kandidāta valsts statusu Ukrainai un Moldovai. Turpmākajās minūtēs plašāk intervija ar Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpilda vietnieku Valdu Dambrauzu. Labrīt! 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 Tātad sāksim ar šo tiešām svaigo salīdzinošu lēmumu. Eiropas komisijas lēmums rekomendēt kandidātu valsts statusu Ukrainai, arī Moldovai, Gruzijai, laikam es saprotu pēc noteikuma izpildes, bet kā tad ir ar to, ko var prognozēt no Eiropas Savienības līderiem, kā jūs teikt, cik vienota visu valstu nostājušajā jautājumā varētu būt sagaidāma? Jā, nu, jāatzīst, ka Krievijas agresija Ukrainā situācija arī šajā jomā ir mainījusi un ja vēl nesen, nu, teiksim, lēmums piešķirt Ukrainai Eiropas Savienības kandidāta valsts statusu liktos diezgan neiespējams, tad tādā mēs redzam, ka principā tas ir pilnīgi reāli, tātad Eiropas komisija no savas puses pagājušā piekdienā sniedz šo viedokli rekomendējot sniegt kandidātu valsts statusu Ukrainai un nu, arī redzam, ka līderi ir samērā plaša atbalsta, kā nu varam cerēt tomēr uz pozitīvu rezultātu arī kas samitā. Kas bija tas, kas Eiropas komisiju mudināja to sniegt? Vai tas ir tiešām tās politiskās solidaritātes jautājums un vairāk kārtēji arī pašas Ukrainas aicinājumi lūgumi to darīt vai arī kādi citi apsvērumi, redzot arī Ukrainas līdšanojo progresu, kas, es saprotu, tagad kara laikā gan ir grūti izvērtējams. Nu, tieši tā, pamatā tas tomēr ir politiskās solidaritātes jautājums saistībā ar Krievijas agresiju Ukrainā. Tā, zināmā mērā, ir arī ģeopolitiska atbilde, tātad, ka tādām valstīm kā Ukrainai, Moldovai, Gruzijai ir tiesības pašām lemt savu likteni, pašām izvēlēties savu šo ģeopolitisko virzību, un ka šīs valsts netiek atstātas kaut kādā tādā Krievijas ietekmes zonā vai kā tamlīdzību. Tā kā tas ir skaidrs arī politisks signāls. Jā, nu skaidrs, ka kandidāta valsts status tā ir viena lieta. Ļoti būtisks Ukrainai šobrīd ir jebkāda veida atbalsts, īpaši finanšu atbalsts, protams, jo valsts tiek postīta joprojām. Un, starp citu, par finanšu atbalstu ir paredzēts spriest 4. un 5. jūlijā, tad Lugānā notiks liela sanāksme. Iezīmēt, lūdzu, kāds pat laban ir tas plāns, ko Eiropa ir gatava darīt un kādos termiņos un par kādām summām Ukrainas labā? Jā, tātad attiecībā uz Eiropas Savienības atbalsts Ukrainā šis finansiālais atbalsts jau tiek sniegts. Nesen mēs pabeidzām 1,2 miljārdu eiro makrofinanciālās palīdzības programmu un pašreiz mēs gatavojam jaunu makrofinanciālās palīdzības programmu 9 miljārdu eiro apmērā. Paralēli finansējums tiek sniegts arī no citām programmām, piemēram, humanitārā palīdzība tiek sniegts militārais atbalsts, tātad kopumā apmēram jau 2 miljārdu eiro apmērā Ukrainai ir sniegts militārais atbalsts no Eiropas Savienības, kas ir, nu, principā, pirmo reizi Eiropas Savienības vēsturē šāda veida atbalsts tiek sniegts. Tātad mēs runājam tieši par finansiālu atbalstu bruņojumu iegādē. Tad nav runa par tām ieroču piegādēm, ko dažādas Eiropas Savienības dalība valsts veic. Bet jāsaka, ir arī atbalsts no Eiropas finanšu institūcijām, no Eiropas investīciju bankas, Eiropas rekonstrukcija attīstības bankas. Bet jāsaka, šis viss ir pamatā tāds īstermiņa finansējums Ukrainas pašreizējos finanšu nepieciešamības nosekšanai. Tālāk ir jādomā arī par šo Ukrainas rekonstrukciju un attiecīgi mēs esam sagatavojuši arī priekšlikumu, kādā veidā varētu šis Ukrainas ekonomikas rekonstrukcijas plāns notikt. Nu, tur, protams, mēs runājam jau par daudz apjomīgākajiem finanšu līdzekļiem. Tur būs vajadzīgs gan Eiropas Savienības atbalsts, gan Eiropas Savienības dalību valstu atbalsts, gan arī citu valstu un starptautisko finanšu institūciju atbalsts. Eiropas komisija arī ir viens no partneriem šajā trīs jūru iniciatīvas samitā, kas notiek šajās dienās Rīgā, līdzās arī, protams, ASV un Vācijai. Vai arī šajā gadījumā, kad ir runa par atbalstu rekonstrukciju,
Turcijai kaut kādas daudzpusējas sarunas ar šīm trīs jūru reģionu valstīm. Arī Eiropas komisija plāno šajā? Jā, nu, arī šis ir viens no jautājumiem, kas trīs jūru samita laikā tiks pārunāts. Nu, mēs zinām, trīs jūru samitā pamatā tradicionāli ir diezgan daudz runāts, teiksim, par dažādu veidu, teiksim, transporta un enerģētikas savienojumiem. Pašreiz tas ir īpaši aktuāli saistībā ar teiksim, to, ka ir nepieciešams strauji virzīties prom no atkarības no Krievijas energoresursiem, tad kādā veidā tiek mainīti šie energosavienojumi, bet, protams, arī atbalsts Ukrainai būs dienas kārtībā. Ja, nu, finanšu atbalsts, arī citā veida atbalsts Ukrainai tiek sniegts un liels, mēs runājam par ļoti lielām arī naudas summām. Un jautājums ir par to, vai nu, tagad ar tādu pilnīgi drošu sirdi un pārliecību var teikt, ka visa tā nauda aiziet tur, kur tai ir jāaiziet un nonāk tajā galamērķī, jo nav noslēpums. Ukraina daudz gadu garumā ir mocījusies ar korupciju, nav īpaši liels arī pūles iepriekš pielikts, lai to ļoti efektīvi un ātri apkarotu. Tad ir izskanējis, ka politiķi negrib būt nepopulāri, pieņemot šos korupcijas apkarošanas lēmumus. Bet nu, tagad, kad runa ir gan par Eiropas Savienības kandidātu valsts statusu, kad ir runa par šiem milzīgiem līdzekļiem, kas tiek iepludināti Ukrainā, kā tiek kontrolēts? Vai tas viss nonāk tur, kur tam ir jānonāk? Vai tiek prasīts arī, kas pretī? Tāds īpašs sasniegums, apliecinājums? Jā, nu, tātad tem jānodala dažādas finansējuma formas. Tātad, ja mēs runājam par šo makrofinanciālās palīdzības programmu, tā principā ir palīdzība Ukrainas budžetam. Šie līdzekļi nonāk Ukrainas budžetā, un tālāk jau Ukrainas valdība šos līdzekļus tērē pēc saviem ieskatiem. Tātad, tur nav kaut kādu nu, konkrētu mērķu vai sasniedzamo rādītāju. Tradicionāli makrofinanciālās palīdzības programmas ir saistītas ar noteiktu reformu nosacījumu izpildi. Arī pēdējā šī palīdzības programma, kas bija 1,2 miljārdi eiro un nākamā, ko mēs gatavojam, jau 9 miljārdi eiro. Bet skaidrs, ka šie nosacījumi arī ir pašreiz veidoti tā, ņemot vērā to, ka Ukrainā ir karš. Tātad nu, nevar prasīt tik kaut kādas apjomīgas un sarežģītas reformas kara apstākļos ir jānodrošina arī, ka šie līdzekļi tomēr pietiekamā ātri nonāk Ukrainā. Attiecībā tālāk jau uz šo Ukrainas rekonstrukcijas finansējumu. Tieši tā tiek ļoti daudz domāts arī par šiem kontrolas jautājumiem, lai šie līdzekļi tiešām tiktu sekmīgi izmantot ne tikai rekonstrukcijai, bet saistīti arī ar reformām un saistīti arī ar ekonomikas zaļo un digitālo transformāciju, un tur tiešām nu, tiek domāts arī par šo līdzekļu pārvaldības struktūrām, kas šo kontroli nodrošinās. Tiek domāts? Nu, jāsaka, ka pašreiz šis, nu, teiksim, Ukrainas rekonstrukcijas fonds vēl tiek tikai veidots. Tas ir, nu, pašreiz tas ir tikai darba sākums. Nu, zināms, protams, ka Ukrainas karš un apgrūtinājums eksportēt graudus un lauksaimniecības produkciju ir izraisījis diezgan nopietnus cenu kāpumu tieši arī pārtikas tirgū globāli visā pasaulē. Par pārtikas drošību globālo arī Pasaules tirdzniecības organizācijas ministri sprieda līdzās arī citiem jautājumiem, kas saistīti ar pašas organizācijas reformēšanu. Varbūt īsumā varat iezīmēt, kāda šai organizācijai loma ir pašlaik, ka dažādas sankcijas arī piemērotas Krievijai un nu, droši vien ir arī dažādi varianti, kā tās apiet caur trešo valstu teritorijām vai nu, eksportējot vai importējot produktus, vai, nu, vai tā nav tāda, vai pietiek zobu, teiksim tā, šajā organizācijai? Arī šajā jā, nu, ja runājam par Pasaules tirdzniecības organizāciju, tad tieši tā pagājušā nedēļā notika Pasaules tirdzniecības organizācijas 12. Ministru sanāksme, kur viens no jautājumiem, kā jūs minējāt, bija tieši šie pārtikas pieejamības jautājumi. Un tas, ko Pasaules tirdzniecības organizācija šajā jomā pielēma pirmkārt, ka Pasaules tirdzniecības organizācijas dalību valstīm ir jāatturās no vienpusēja eksporta ierobežojumu ieviešanas pārtikas jomā un jānodrošina, tas arī juridiski saistošs lēmums, tātad, ka nav eksporta ierobežojumu attiecībā uz
šo pasaules pārtikas programmu, kas ir nu, humanitārā programma, kas nodrošina pārtikas pieejamību tām valstīm, kuras saskarās ar visnopietnākām problēmām. Tātad pamatā ir runa, protams, par mazāk attīstītajām valstīm. Ja mēs runājam par konkrēti, teiksim, šo nu, cēloņu analīzi, kāpēc pašreiz ir pārtikas pieejamības problēmas saistībā ar to, ka Krievi ir iebrukusi Ukrainā, bloķē Ukrainas ostas, faktiski arī pat iznīcina Ukrainas šos pārtikas un graudu krātuves, tad Pasaules tirdzniecības organizācijas daudzpusējos dokumentos nekas no šī nav atspoguļots, jo nu, šī ir organizācija, kas darbojas pēc vienprietības principa, tad būtu šādiem lēmumiem nepieciešams arī pašas Krievijas piekrišanas. Zinot šo faktu, mēs no Eiropas komisijas puses pirms šīs ministru sanāksmes organizējām speciālu solidaritātes pasākumu ar Ukrainu, kurā bija 58 tirdzniecības ministri, kur tātad mēs tieši šos jautājumus ļoti precīzi atspoguļojam, nu, lai tas tomēr arī reģistrētos kontekstā ar šo Pasaules tirdzniecības organizācijas ministru sanāksmi. Un sarunas noslēgumā noteikti vēlamies jautāt. Daudz bažu ir par rudeni, par gaidāmo ziemu, par apkuras sezonu. Skaidrs, ka par to būs jāmaksā visiem un krietni vairāk nekā jebkad agrāk ir maksāts. Šobrīd valsts izstrādā valsts atbalsta programmu, kura tiek solīta gan plaša, gan mērķēta, bet izskanēs arī, ka, nu, ja vajadzēs vēl naudu, lai palīdzētu cilvēkiem, tad mēs aizņemsimies, mēs kā Latvijas valsts. Vai tas šobrīd ir nu, tas labākais risinājums aizņemties? Nu, redzēt šīs, teiksim, tiešām problēmas ar energo nodrošinājumu, tai skaitā, piemēram, jautājums par siltuma tarifiem, par citiem jautājumiem. Un tās būs ļoti nopietnas problēmas, ar kuriem gan Latvijā, gan daudz kur citur Eiropā un arī citās valstīs nāksies saskarties, un šīs problēmas būs jārisina. Un tieši tā valstis šim mērķim nu, īsteno dažādu veidu atbalsta pasākumus, kā jūs teicāt, gan plašas atbalsta pasākumus, gan mērķētas atbalsta pasākumus. Tas viss, protams, prasa papildus budžeta līdzekļus, un nu, lai šos izdevumus nosekt, protams, tas prasīs papildus aizņemšanos. Tātad nu, no Eiropas komisijas puses attiecībā arī uz nu, gan šogad, gan arī attiecībā uz nākamo gadu, 2023. Gadu, turpinās darboties šī vispārējā izņēmuma klauzula. Tātad dalību valstīm netiks noteikti kvantitatīvi budžeta deficīta mērķi. Tātad iespēja šādas papildus pasākumus finansēt uz budžeta deficīta rēķina būs. Nu, protams, visām valstīm jārēķinās arī to, ka šis nu, ļoti lētās naudas periods, kāds ir bijis, beidzās. Eiropas centrālā banka sāk arī pakāpeniski paaugstināt procentu likmes, mazināt dažādu citu veidu monetāro stimulu. Līdz ar to jārēķinās, ka šī aizņemšanās būs dārgāka nekā tā ir bijusi iepriekš. Nu, un arī no šī viedokļa, protams, ir jāvērtē šīs fiskālās politikas ilgtspēja. Jā, jādomā par to, ka šī nauda, kas ir aizņemta, tik un tā kādreiz ir jādod un, tam. Un jārēķina arī šīs naudas cena, kā nu pats sacījāt. Paldies par interviju šorīt un noteikti novēlam veiksmīgas sarunas Trīs jūru iniciatīvas samitā. Paldies, ka atradāt laiku būt pie mums studijā. Paldies, vislabam. Valdis Dombrovskis, Eiropas komisijas priekšsēdētājs.